Agras sestdienas rīts, mostas daba, pamazām arī glāzeru ģimene. Vecpiebalgas pagasta Vītola mājām klusi slīd garām spēkrati, kas laicīgi dodas uz slēpošanas maratonu apkārt Alaukstam. Es esmu slēpīts. Tu. Dzieri, tu jau nāc šoparēji. Te mūsu slēp pasauli. Kamēr jaunieši vēl guļ, tētis ar dēlu gatavo slēpes. Slēpojams apkārt Alaukstam šogad notiks jau 23. Reizi. Aldis šogad laikā izlaidis tikai vienu. Glāzeru ģimenē sports ir neatņemama dzīves sastāvdaļa, neatkarīgi no gadalaikiem. Alda brāļa meita ir olimpieta līga Glāzere. Jau no bērnības uz slēpēm likti arī viņa bērni. Kas te kāds ir pamodies vai nav vēl? Zeltenis. Laiks mosties. Rituāla nav īpaši slēpojama. Viss notiek ikdienas steigā. Šodien slēpojums, tātad jāno slēpo. Labrīt! Labrīt! Ko jau numuzējis jau? Tā, putra ir, ko jūs skatāties paši? Brokastīs tiek pētīta trases karte, tāpat laika prognoze. Kamēr Vītola iemītnieki brokasto, tiek dots starts maratona distancei. Tā kā māja atrodas netālu no trases, drīz tiek sagaidīts sacensību līderis. Pirmais. Es gribēju nevajag rītas. Nu, nepateicu. Formā. Baigi tālu, priekšā. Nē, bet es nezinu, man ir priekšā visiem. Slēpojumā apkārt Alaukstam glāzeri jūtas kā savējie. Tētim 22. Reizi, kad piedalās, mammai 12., dēlam 16., bet meitai 11. Nevelti lepni apkārt skraida mazais suns Riko. Viņš kopā ar slēpotājiem Alaukst ezeram apskrējis 5 reizes. 3, 2, 1! Augstāk šāviens ir atskanējis, kā būtu debesīs augstu sakšanā. Dzīves un vesels bauda priekš un vispārējais. Katru gadu mēs ceļšamies uz apkārt Alaukstam tikai viss savākties un pīkādi iekšējā konkrēts. Dēls būs pirmais, meita pirmā, mamma vai tētis, un tad vecīšiem liekas saņemties, lai tie jauni arī mēs stimulējam viens otru. Paldies! Un it kā neļauj novecot. Turamies jaunajiem līdzliekas, ka mēs arī jaunāki paliekam. Es nezinu, bez slēpošana, bet bez sporta mēs noteikti nevaram dzīvot. Galvenais ir kustēties, vienalga, ko dari. Aizie vakarā pasteigo, paslēpo, vienalga, ko dari. Galvenais kustēties, nesiet pie televizora. Kopā? Jā. LTV Sports par sportiskām ģimenēm. Vairāk par glāzeru sestdienas piedzīvojumiem. Meklējiet internetā.